Re, viss ēters ir te! Tev ir kādi slikti ieradumi? Nelāgi ieradumi. Es domāju, ka katram no mums ir. Un katrs no mums noteikti gribētu kādu jaunu nelāgu ieradumu. Ja ne uz Ziemassvētkiem, tad uz jauno gadu noteikti, vai ne? Mēs par nelāgiem ieradumiem, jo ir arī labi. Nelāgi ieradumi, grupa Bad Habits, ļoti labs nelāgs ieradums. Un viņiem ir labi jaunumi, ja? Kas nevienmēr ir nelāgi ieradumi, bet labs jaunums muzikāls. Grupa Bad Habits Ilzes pārziņā šorīt. Labrīt. Labrīt, Ilze. Labrīt, jā, tik tiešām grupa Bad Habits šorīt viesojas Latvijas televīzijā, un viņiem ir viens ļoti labs ieradums ik pa laikam viesoties pie mums un atskaņot arī jaunu kompozīciju. Un tā ir noticis arī šoreiz. Labrīt, puiši! Labrīt! Mārtiņš Balodis, Jānis Līde, Normands Bārbals. Sveicinu jūs vēlreiz Latvijas televīzijā, un jums ir jauna kompozīcija Nomodā. Bet pirms tam vēl tuvojas tomēr tāds svētku laiks, un vismaz man tas ir tāds pārdomu laiks. Kāds jums ir bijis šis gads, ja savēlk tādu kopsavilkumu? Pa pārdomu laiku runājot, man noteikti novembris ir pārdomu laiks. Ziemassvētki ir tas, kas pavadīts kopā ar ģimeni ir. Bet kopumā šis te gads ir bijis, jā, kā tu kāreiz saki, pārdomu laiks. Kā pārējiem grupas dalībniekiem? Man ir labākais līdz šim. Labākais gads līdz šim. Vienkārši. Jaunais tētis. Tad es pilnīgi saprotu viņu. Tas ir gan atbildības pilns laiks, gan arī, protams, liela un milzīga prieka pilns laiks. Man arī ir bijis pārdomu laiks, un ir bijuši brīži, kad tu domā, vai tu dari īsto lietu. Un tad tu saproti, nē, jāturpina visu darīt, un, jo tev tas patīk. Tā ir tava sirds lieta, un īsti nezinu, ko, cik tu nemaz gribi darīt savā dzīvē. Dažreiz ir jādara tas, kas ir jādara. Jā, dažreiz ir jādara, bet dažreiz darīt to, ko negribi, bet dari. Jā, katrā gadījumā dziesmu sacerēšana un komponēšana jums padodas, un ik pa laikam jūs iepriecinat ar kādu jaunu kompozīciju. Kāds ir šī jaunā skaņdarba Nomodā stāsts? Stāsts ir tāds, mēs abi ar Normanu šo te tekstu sarakstījām, un stāsts ir pavisam vienkārši, tas ir, laikam, nu, mūsu katra miera osta ir ģimene, un arī šī dziesma ir par ģimeni, un ka svētkus vislabāk sagaidīta ģimenes lokā. Ja agrāk bērnībā tā bija, piemēram, dāvanu gaidīšana, es atceros, vismaz mani asociējās Ziemassvētku ar to, tad tagad ir tas, kad tu vienkārši sēdi. Uz dīvāniņu, kurš uz taburetītes, kurš uz grīdas, un visi pavada foršu vakaru kopā. Vismaz vienreiz gadā, bet vajag biežāk. Par tām dāvanām runājot, jūs ar savām dziesmām dāvinat klausītājiem prieku, arī varbūt kādas pārdomas, bet kādas dāvanas varbūt jūs gribētu saņemt šajos svētkos? Tas ir ļoti plašs jēdziens. Pirmais, kas man nāk prātā, uzreiz pulkstenis. Jā, un pulkstenis. Bet tas, ko es gribu saņemt, ir galvenais, lai ir veselība. To arī novēlu visiem. Un pārējie grupas dalībnieki, kādu dāvanu gribētu saņemt svētkos? Es pievienojos Mārtiņam par veselību. Un tā man nekas laikam tāds wow, ko es gribētu saņemt. Nav pagaidā. Ir kā viss ir. Veselību, mīlestību, prieku. Un izturēt šo laiku sarežģīto. Sirdsmieriņš. Sirdsmieriņu vajag bišķiņ vairāk, man liekas. Veselības ir, viss tā kā prieciņš ir. Vajag mieriņu iekšēji. Un tad tas ir priekš manis. Jā, dziesmu komponēšana ir radošs process, kas iedvesmo radīt jaunas kompozīcijas. Un vai tās top nomodā vai varbūt miegā? Noteikti teksti top nomodā, un melodijas tas vairāk tādā pusmiegā, iespējams pirms miega, un iedvesma grūti teikt. Nu, šis ir tāds piņķerīgs laiks, kad to iedvesmu vajag pašam, ja ne meklēt, bet vajag vienkārši iet un darīt tas, kas tev padodās. Un tā mēs arī cenšamies sanākt kopā un radīt kaut ko jaunu. Un arī šorīt jūs esat sanākuši kopā te Latvijas televīzijā, un labprāt dzirdēsim jūsu jauno kompozīciju Nomodā.
neredzu, kāds apskauj tevi, neredzu, ka jūti. Neredzu, kāds atnes prieku, neredzu, un kļūst tik silti, tik ļoti silti. Tu neesi viens, kas notic pasakām, uzrakstītām un ļaužu radītām, kā naktī zvaigznes poži krītošā, valsts vīdru pāri debesīm un atstājāmus mums nomodā. Debilīts, kāds čukstot sauc, debilīts, tu tikai dzirdi, tu tikai dzirdi. Tu neesi viens, kas notic pasakām, uzrakstītām un ļaužu radītām. Kā naktī zvaigznes poži krītošā, valsts vītra pāri debesīm un atstājā būs mums nomodā. Kāds gaišus rītus atnesīs, ja vien tu tici, tik tiešām tici. Paldies par jauno kompozīciju. Tā ir izskanējusi Latvijas televīzijā nomodā. Paldies, ka šorīt bijāt te, lai jums mierpilns šis svētku laiks un, protams, radošs nākamais gads.